Scēnā Rīga uzstājās populārā liriskā dziedātāja no Lielbritānijas Sara Brightmana. Skatītāju vietas brīvas arēnā nebija, bet uz skatuves gan varēja būt mazāk radošā vakūma. Savu karjeru viņa sāka Endrū Loida Vebera mūziklos operas Spoks un Kaķi. Nu jau vairāk nekā 20 gadu Brightmana uzstājas kā soliste, saņēmusi desmitiem apbalvojumu un nepagurstoši dodas koncertūrēs. Skatuves fonu arēnā Rīga krāšņoja skaisti kosmosa attēli, kas skaidri norādīja uz nākamgad gaidāmo grandiozo notikumu mākslinieces dzīvē proti došanos kosmosā. Dzīvās mūzikas cienītājs visticamāk skumdināja, ka orķestris un fona dziedājums skanēja ierakstā. Tāpat pretēji pirms koncerta izdaudzinātajam šovam mazuma piegaršu atstāja arī pašas mākslinieces un dejotāja pieticīgā horeogrāfija. Papildus jaunā albuma dziesmām Brightmana skatītājs aplaimoja arī ar vairākiem megahītiem. To vidū Time to Say Goodbye, kā skanējumā jūtami pietrūka dziesmas neatņemamās sastāvdaļas Andrea Bocelli solo.